Šodien Daugavpils Universitātes mūzikas un mākslu fakultāte ir unikāla mācību iestāde, kura sagatavo mūsdienām atbilstošus mūziķus, profesionāļus reģionam, gan Latvijai kopumā, gan arī pasaulē. Mēs esam saglabājuši apmācību sistēmu, kurai ir vairāk kā 50 gadu, tāpat laikā esam ieviesuši daudzas inovatīvas, mūsdienām atbilstošas un nepieciešamas lietas. Mēs esam absolūti moderni, jo spējam jēgpilni iekļaut apmācībā visdažādākos studiju veidus. Reģions skaidri un precīzi paziņoja par nepieciešamību jaunas, mūsdienām atbilstošas mūziķu atskaņotāju mākslinieku studiju programmas izveidu. Mūzikas un mākslu fakultāte. Tās nav ne sienas, ne auditorijas, bet tie ir cilvēki, radoši, talantīgi studenti un docētāji, kuri jau gadu desmitiem veidoja šīs mācību iestādes tradīcijas, metodiku, kas ir noderīga arī skolojot jauno paaudzi. Mēs ar viņiem lepojamies.